Aizvadītajā sestdienā Madonas kartinga trasē norisinājās prokarta kausa izcīņas otrā posma sacensības, kas pulcēja dalībniekus no četrām valstīm – Latvijas, Lietuvas, Krievijas un Baltkrievijas. Kartings ir autosporta pamatskola. Visi lielie autosporta grandi, F1 braucēji, pat rallija braucēji ir sākuši kartingā. Dibinot pro kartu un atjaunojot kartinga sacensību tradīciju Latvijā, iesākumā mērķēts vienu amatieru līgu, taču laikam ejot situācija redzami mainījusies. Līmenis ir krietni audis, sākumā profesionāļi nebrauca, tad viņi sāka braukt treniņu nolūkos, un tad tagad jau brauc diezgan nopietni, un tāpēc mēs šogad esam arī sadalījuši klases, klasēs ieskaits, ja mums bija teiksim, viena senior klase, tagad tur jau ir sadalījis profesionāļi, amatieri, un masteri, kas ir, teiksim, virs 32 gadu vecuma, nu tādi, lai visiem būtu tā interesantāk, labāk. Godīgāk cīnīties ar sev līdzīgiem braucējiem. Atbilstoša līmeņa konkurenci kā vienu no iemesliem dalībai pro kart sacensībās uzsver arī paši dalībnieki. Jau trešo gadu es regulāri piedalos sacensībās Latvijā. Lietuvā es nestartēju, jo salīdzinoši ar Lietuvu šeit ir lielāks dalībnieku skaits un atbilstošāka konkurence. Šodien arī Lietuvā notiek čempionāts, taču es zinu, ka kopumā visās klasēs tur piedalīsies labi ja 50 dalībnieku, manā kādi 3-4. Es nebraucu pēc medaļām un čempiona titula. Tā ir mana atpūta pēc darba, un atmosfēra šim mērķim te ir labāka. Šodien ir gan Lietuvā čempionāts, gan Igaunijā ir čempionāts. Igaunijā vēl Rotex izaicinājuma kaus, kas daudziem sportistiem interesē. Nu, tas gan vairāk jau profesionāļiem, bet uz tā rēķina iespējams, ka mēs kādus 30 dalībnieks esam zaudējuši. Neraugoties uz čempionātu sakritību visās Baltijas valstīs vienlaicīgi, sacensības Madonā pulcēja vairākā 100 dalībnieku, tostarp daļā dzimuma pārstāvis. Es sāku nodarboties uzreiz pēc vidusskolas pabeigšanas. Tie ir nu jau 4 gadi, sāku braukt ar bagī, un tagad jau palēnām tas ir arī kartings, kur mēs startējam visu sezonu, un autošosais sacensības tā kā solīti pa solītim ejam uz augšu un attīstamies. Treniņiem un sacensībām Latvijā pieejamas 3 trases – Madonā, Kandavā un Ropažos. Šobrīd tiek strādāts arī pie trašu atjaunošanas Smiltenē un Daugavpilī. Padomju laikos Latvijā bija 11 vai 12 trases sabūvētas pa visu Latviju. Attiecīgi šobrīd ir tāds neliels vakums un trases ir problēma. Ja kādreiz bija problēma arī dalībnieki, ka nebija Latvijas čempionātā brauc kādi 30 dalībnieki tikai. Tad šodien mēs redzam, ka 114 trāsiem ir prokarta kausa, bet iepriekšējās sacensības mums bija kopā ar Latvijas čempionātu. Un tur kopskaitā savācās 148 dalībnieku, tā dalībnieku tā masa ir uzaudzēta, vienīgā problēma, ka nav īsti, kur braukt. Tieši šādiem esla dēļ pirms pāris gadiem sarosījās arī madonieši, ļaujot atzimt kopš 80. Gadiem aizmirstībai atstātajai trasei. Sākotnēji jau madoniešiem bija grūti pieņemt to, ka trasē nevar tikt ar automašīnām un atbraukt, atpūsties, patusēt, bet lēnām. Sabiedrība adaptējās tam, kad trase ir domāta tikai sacīkstēm un sacīkšu tehnikai, un šeit nevar tā vienkārši iebraukt, patusēt, padauzīt pudeles. Kopš trases pāraudzību pašvaldību uzticējusi Vairim Gravam, šeit valda sakoptība un regulāri tiek rīkotas sacensības. Ikdienā šeit pieejam kartingi, īres kartingi, un arī pieejama treniņiem sacīkšu tehnikai, gan kartingiem, gan motocikliem. Trases izmantošana ikdienā netiek liekt arī nūjotājiem, skrituļotājiem un velosipēdistiem, taču akcentēts tomēr tiek kartings. Gribētos jau, lai būtu vairāk interesi bērniem pa to kartingu vai moču sacensībām, bet varbūt tas visu laiku redzēs. Starp otrā posma sacensību 114 dalībniekiem par godalgotajām vietām sacentās 8 madonieši, tostarp 4 bērni.